Ines dzīvo privātmājā. Viņas ikmēneša elektrības patēriņš ir līdz 200 kWh un rēķins vidē ir ap 50 eiro. Kā jau parastā mājsaimniecībā, viņas mājoklī elektroierīču netrūkst. Tā ir virtuvē tehnika, ledusskaps, kas strādā visu laiku, traukmašīna, kafijai un teiskānam, veļa jāmazgā. Papildus tam vēl ir ūdens sūknis. Inetā ir 3 fāzu un 20 ampēru pieslēgums, un viņai nav ne jausmas, vai šī jauda ir tieši tāda, kāda reāli ir nepieciešama. Ja būtu ar ko konsultēties un šādas lietas apsvērt, un ka tas arī nestu kaut kādu, kā saka, rezultātu un samazinātu rēķinu, tas, protams, būtu tikai ieguvums, jā. Kopš jūlija, kad sadales tīkls palielināja sadales un pārvads pakalpojumu maksu, Inets ikmēneša elektrības rēķins nedaudz pieaudzis. Uzņēmumā stāsta, lai saprastu vesošais pieslēgums ir efektīvs, vispirms katram jāapzina savas mājsaimniecības elektroietājušu lietošanas paradumi. Kā piemēram, mēs varam minēt, vai mēs vienlaicīgi darbinam veļas mašīnu, trauku mašīnu, elektrisko cepeškrāsni. Šīs ir liels jaudas elektroierīces, un tad tās arī noteiks, kāda jauda uzreiz būs nepieciešama vienlaicīgi. Tarifs mainās atkarībā no fāžu skaita. Tās ir viena vai trīs, un ampēru skaita no 16 līdz 32. Dzīvokļos bieži vien pietiek ar vienu fāzi, bet privātmājās ar trīs. Bet viss ir atkarīgs no ierīču lietošanas paradumiem, cik daudz no tām tiek vienlaicīgi darbināts un cik liela ir mājsaimniecība. Lai noteiktu šo elektroierīču jaudu, iesakām aplūkot konkrēto elektroierīču marķējumu. Šajā konkrētajā gadījumā mums ir elektriskā teikana, kuras jauda ir 1800 vati. Otrs variants, kad gadījumi, kad piemēram mums ir jau iemontēta veļas mašīna, mēs netiekam pie šīs te marķējuma uzlīmes klāt, tad noteikti mēs varam izmantot tehnisko pasi vai lietošanas instrukciju. Elektroierīču datos arī būs norādīts, vai tās tiek darbināts ar vienu vai trīs fāzēm. Sadales tīkls aicina doties uz uzņēmuma mājaslapu, kur automātiski ar slodzes kalkulatoru palīdzību var aprēķināt savam mājoklim nepieciešamo jaudu. Atliek vien norādīt, kādas ierīces jūsu mājoklī tiek darbinātas. Cepeškrāsns ir leduskapes trauku mašīna. Pēc datu ievadīšanas Inets secina, ka viņa savu elektrības jaudu no 3 fāzēm un 20 ampēriem var samazināt uz 3 fāzēm un 16 ampēriem. Mēnesī tas dot aptuveni 4 eiro ietaupījumu. Klimata un enerģētikas ministrija veikusi iedzīvotāju aptauju. Rezultāti nav iepriecinoši. Liela daļa iedzīvotāji patiesībā nav informēti par to, cik liels ir viņiem pieslēgumā fāžu skaits. Vēl nemazāk būtiska daļa arī nepārzina, cik tad ir faktiskā šī te pieejama jauda ampēros, jā, tā tad strāva stiprums, kas nozīmē to, ka iedzīvotāji līdz šīm acīm redzot nav diemžēl domājuši, cik faktiski ir nepieciešamā pieslēguma jauda, kāda tā ir attiecībā pret viņu patēriņa apjomu. Šos visus parametrus var atrast savā elektrības rēķinā. Sadales tīklā skaidro, jaudas pieslēgumu kopumā Latvijā vajadzētu izvērtēt aptuveni 100 tūkstošiem klientu, bet realitātē jaudu samazinājuši vien 23 tūkstoši. Ulds Birziņš, Normunds Čirksti, Latvijas televīzija.